būs īsts kā trīs dienas, tā kā Latgalē. Ielūkšu visus radus, sabarošu, sadzirdīšu, līgā uz rokām nesāšu. Tu varēsi? Gribu pārbaudīt. Nē, nu man nav ko teikt. Rūkts! Bet ja tev ir ko teikt, nāc Zelta zivtiņas klubā. Vizuālais čašs konkurss, spēles. Reģistrējies tagad un saņem bonusu divus latus sarunām. Tiekamies Zelta zivtiņas klubā.